Vārdi, kurus tu dzirdēsi, ir patiesi. Tie izmainīs tavu dzīvi, ja tu to ļausi, jo tie nāk no Dieva sirds. Viņš mīl tevi, un viņš ir tāds tēvs, kuru tu meklēji visu savu mūžu. Šī ir viņa mīlestības vēstule tev. Mans bērns, varbūt tu mani nezini, bet es zinu par tevi visu. Es zinu, kad tu apsēdies, un zinu, kad tu piecelies. Man ir zināmi visi tavi ceļi. Pat visi tavi galvas mati ir saskaitīti, jo tu tiki radīts pēc mana tēla un līdzības. Jo manī tu dzīvo, kusties un pastāvi. Jo tu esi mans pēcnācējs. Pirms es tevi radīju tavas mātes miesās, es tevi jau pazinu. Es izvēlējos tevi, kad radīju visu dzīvo. Tu nebija kļūda, jo visas tavas dienas ir ierakstītas manā grāmatā. Es noteicu laiku, kad tu piedzimi, un vietu, kur tu dzīvo. Tu esi brīnišķīgi radīts. Es izveidoju tevi tavas mātes klēpī un palīdzēju tev piedzimt tavas dzimšanas dienā. Tie, kas mani nepazīst, ir radījuši par mani nepareizu priekšstatu. Es neesmu tāls un dusmīgs, bet gan mīlestības pilnīgākā izpausme. Un es vēlos izliet pār tevi savu mīlestību. Vienkārši tāpēc, ka tu esi mans bērns, un es esmu tavs tēvs. Es piedāvāju tev to, ko miesīgais tēvs nekad nespētu, jo es esmu ideāls tēvs. Ik katra laba dāvana nāk no manis, jo es tevi nodrošinu un apmierinu ikvienu tavu vajadzību. Mans plāns tavai nākotnē vienmēr ir bijis pildīts ar cerību, jo es mīlu tevi ar nebeidzamu mīlestību. Un es priecājos par tevi dziedot. Es nekad nepārtraukšu tev darīt labu, jo tu esi man visdārgākais. Es no visas sirds vēlos nostiprināt tevi, un es vēlos tev parādīt izcilas un brīnumainas lietas. Ja tu meklēsi mani no visas savas sirds, tu mani atradīsi. Meklē savu prieku manī, un es tev došu tavas sirds vēlmes, jo tas esmu es, kas deva tev šīs vēlmes. Es esmu spējīgs paveikt vairāk, nekā tu spēj iedomāties, jo es esmu tavs vislielākais uzmundrinātājs. Es arī esmu tēvs, kas tevi mierina visās tavās bēdās. Kad tava sirds ir salauzta, es esmu tev blakus. Kā gans, kas nes jēru, es tevi esmu nesis pie savas sirds. Kādu dienu es notraukšu visas asaras no tavām acīm, un es paņemšu projām visas sāpes, kuras tu izcieti šajā pasaulē. Es esmu tavs tēvs, un es mīlu tevi tāpat, kā mīlu savu dēlu Jēzu. Jo Jēzu ir atklāta mana mīlestība. Viņš ir precīzs manas būtības attēls. Viņš atnāca parādīt, ka esmu par tevi, nevis pret tevi. Un pateikt tev, ka es neuzskaitu tavus grēkus. Jēzus mira, lai tu un es spētu atkal tikt savienoti. Viņa nāve bija lielākais apliecinājums manai mīlestībai pret tevi. Es atdevu visu, ko mīlēju, lai varētu iegūt tavu mīlestību. Ja tu pieņemsi manu dēla Jēzus dāvanu, tu pieņemsi mani, tad nekad un nekas vairs nespēs nošķirt tevi no manas mīlestības. Nāc mājās,
un es sarīkošu vislielākās svinības, kādas vien ir redzētas debesīs. Es vienmēr esmu bijis tavs tēvs, un vienmēr būšu tēvs. Mans jautājums ir, vai tu būsi mans bērns? Es gaidu tevi, mīlot, tavs tēvs, visvarenais Dievs.